Aiziet sveicināt cienījamie floorball līdztais. Šodien piedāvājam jums tiešraidē no Vidzemes olimpiskā centra Valmierā noskatīties LV Floorball Leagues regulārā čempionāta spēle starp Mājiniekiem, FBK Valmier un viesiem no Kurzemes Liepājas FK Kurš komanda. Valmierieši spēlēja šeit pat mājās pret Talas komandu savukārt. Un šeit pirmie vārti. Briež izdara precīzi metienu un šodien tik ilgi uz vārtgūmu Valmierašiem nebūs jāgaida. Viņi pirmie izvirzās vadībā, rezultāts 1-0, vārts gū Patriks Briež. Briež ar bumiņu izspēlē to Bračkam, Bračka atpakaļ Briežam un Briež tur iemet tojā apakšējā stūrī. Viens pats tur ir Briež, nāk tur bloķēt metienu Bergmans, bet nepaspēj to izdarīt un 1-0 vadībā Mājinieki. Pret viņš Štāls, bet bumiņu iegūt neizdodas. Un jau tur pretsbrukums, 3-2. Pats met Kārkliņš un vēl viena ātra vārta Valmierai 2-0. Vadībā ir Mājinieki. Iziet tur piespēle līdz Kārkliņam. Kārkliņš novērtē situāciju un pats iemet tojā apakšējā vārta stūrī. Bija tur pretējā malā viņam piespēles opcijas, bet pats met un trāp precīzi. Pašam vajadzēja mest, jo vienīgais valmieriešu aizsargs bija pie šī te spēlētāja pretējā malā. Un te Semjonovs pārsteidz Krūmiņu. Orientējās situācijā vārtsargs tur netika atpakaļ uz ceļiem. Un precīzi atkal tojā apakšējā stūrī trāp Semjonovs. Redzam Liepiņš tur iziet bumiņu Semjonovu piespēli. Tur paliek sēdot Krūmiņš vārtos un pa tuvo malu viņu pārspēja Pavels Semjonovs. 3-0 vadībā valmierieši. Jau pret viņu tur divi pretspēlētāji. Pats mēģina izlausties servicu, tiek garām Liepiņam, dodas grabmals priekš labi piespēli un neizdodas šeit glābt. Vairs rogainim šķiet kā izskāri viņš jau tur bumiņ, bet tā tomēr ielido vārtos. Lielisks pretsbrukums Liepājniekiem un to sāk veidot Kristaps Ošervits, šis te pieredzējušais Liepājnieku aizsargs, pats devās spriekš gar apmalu ar nērto pusi piespēlu Akmeņlaukam. Akmeņlauks uz pretējo malu Peiniķim un Peiniķis tur met jau praktiski tukšos vārtos. Tur gan skār bumiņ izskaties, ka rogains. Du spēlētāji neļauj izdarīt metienu, neiziet diagonāli Liepiņa izpildījumam, vēlreiz Ošervits ar bumiņu. Un ļoti riskanti šeit nospēlē Ošervits. Ļoti rupja kļūda savu vārtumā un to izmanto Mārtiņš Broks. 4-1 atjaunots 3 vārtu pārsvars valmieriešiem. Neveiksmīgi epizode šeit Ošam Ervicam. Paskatās viņš ar nērto pusi izdara piespēli un Broks izmanto šo te kļūdu. Bija tur bušs pretējā malā, bet nolas šo te piespēli Mārtiņš Broks un iemet bumiņu vārtos. Uzbrukumiem šis te valmieriešu aizsargs Broks uz pretējo stūri un bumbiņu nonāk Kurš komandas vārtos arī šajā situācijā. 5-1 kļūst rezultāts par labu Mājiniekiem un Broks spēlē uz aizvārtu, tur Eglīšu piespēlu un veiklākais vārtu priekšā ir Mārtiņš Broks, ieskrien tur Broks nepieskatīts, zaudē pozīciju. Tur Sants Lēvalds paliek aizmugurē Brokam un veiksmīgi epizode šim te Valmieras komandas uzbrucējiem. 6 sekundes palikušas. Bergmaņa tālmetiens to nobloķē. Un te jau iespēja un pēdējā sekundē Broks gūst vārds. Izskatās, ka tos ieskait tiesneši. Skrien tur pie tiesneša griezīts, bet izskatās, ka vārti tiks skaitīti pēdējā sekundē. Mārtiņš Broks gūst savus trešos vārts. Ļoti neveiksmīgi iekrīt Kurš pretsbrukumā un Broks raid bumiņu jau tukšos vārtos. Labi, tur nomāns Semjonovs piespēles pretējo malu un Broka metiens ir precīzs. Vēlreiz bumiņu pie Broka, bet Broks
tur nespēja izdarīt noslēdzošo metienu. Labā pozīcijā griezīts un beidzot seko sāsinājums, un kurš samazina rezultātu starpī vārt Gustavam Griezītim. Labs pretsbrukums tur. Blīski izlaužās gar apmalu piespēles vārtu priekšu, un tur viens uz viens Griezīts, 2-6. Atstāja vienu pašu Griezīti, uzgāja divu valmieriešu virsū Blīskam. Un atstāja nepieskatīt Gustavu Griezīti pie pretējā vārta stabiņa. Metiens garām vārtiem. Steidz cīnīties laukums stūrī Kārkliņš, tur ās fiziski spēle, pārkāpumu nav, izgriežās vārtu priekšu Kārkliņš, metiens un vārtu! Ļoti skaisti vārtu Arvim Kārkliņam. Tika, viņš tur ārā no šīs te divcīņas ar akmeņlauku pats izlauzās tur vārtu priekšā caur vairākiem spēlētājiem. Ļoti skaists vārtu gums Kārkliņam. Astur pret viņu spēlē akmeņlauks nāk palīgā. Levalds izgriežas Kārkliņš un met precīzi. Tiešām skaists vārtu gums. Neviens tur nespēja traucēt no četriem Liepājnieku spēlētājiem. Tagad uzbrukuma iespēja valmieriešiem. Broks pretī vārtiem, piespēl ar nērto nūjas pusi, labā pozīcijā Eglīts un Bumiņ vēlreiz ir vārtos. Astotie vārti Valmieras komandai. Un tos izspēlē pirmais uzbrukuma piecinieks, vēlreiz pārspēja Krūmiņ. Broks uz apmalu, saņem piespēlu Eglīts. Un tur metiens zem pārlikni, Broks izspēlē Liepiņam. Liepiņš Eglītim, Bumiņa atlac pie Broka un Broks tur met no gaisa. Ļoti veiksmīga diena šodien Mārtiņam Brokam. Pie Bumiņas Bušs izspēlē to Ervicam, Ervics tālāk Jekstem. Un Jeksts metiens sasniedz mērķi šeit. Neveiksmīgi nospēlē Rogains, Bumiņa ielido virs kājas, tojā augšā apakšējā stūrī. Tāds nepatīkams metiens vārtsargam, bet nu... Šajā situācijā bija labāk jānospēlē Rogainim, Jēkss tur met gar pašu vārtu stabiņu. Pārāk dziļi vārtos bija iegājis Rogains un ar roku mēģināja atvairīt šo te metienu, tas neizdevās. Tur veiklākais tomēr beigās ir Bergmans pēdējās sekundes, akmeņlauks vēl izdara metienu, tas tiek bloķēts līdz ar to. Šī spēle ir noslēgusies, varam apsveikt Valmieras komandu ar izcīnītu uzvaru 8-3.